Re, viss ēters ir te! Pašā Valmieras centrā uz galvenās Rīgas ielas atrodas Kurtuve. Tas ir topošais laikmetīgās mākslas centrs, kur tagad pagaida mājvieta būs Valmieras teātrim. Šīs visas ir pagaidas sienas, kuras mēs esam iekārtojuši. Tad var cekot, aktieri nāk šeit un dodas augšā. Un jums ir ekskluzīva iespēja atnākt backstage'ā, jo tā te ir iekārtojas grimētavs, piemēram. Te pagaidām ir kostīm nolikta. Un te mums ir frizētava, ja? Siltums nāk reku no šīm brīnuma. Valmieras drāmas teātra pagaidu mājvieta turpmāk divus gadus atradīsies bijušajā pilsētas katlumājā. Laikā, kad Valmiera piedalījās konkursā par Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu iegūšanu, tika uzsākts šis laikmetīgās mākslas centra izveides projekts Kurtuve, pārveidojot bijušo katlumāju. Pērnā gada rudenī, saprotot, ka remonta darbi Valmieras teātra ēkā Lāčplēša ielā nesilokas un tuvojas ziema, teātra direktora Evita Ašarādena pieņēma lēmumu meklēt jaunu mājvietu un nepilnu 3 mēnešu laikā tika iekārtot Kurtuve. Šeit nākotnē es ceru 2 gadus, un pēc tam, protams, mēs domājam, tas nav teātris turpināsies, tas nav tikai 2 gadi. Skaidrs, ka mēs domājam daudz priekš, un tie galvenie balsti ir šobrīd mums 2 jauni režisori. Ines Mičela un Toms Treinis, kas mums ir štatā. Mums ir 9 jauni aktieri, kas ir kā viens kurss ienācis iekšā, kas ir milzīgs spēks. Un tie jaunie mums arī ir liels dzinulis neapstāties, meklēt gan dramaturģiju, gan visu laiku to spēlēšanas iespējas. Un protams, ka mums ir brīnišķīgā vidējā un vecākā paaudze. Noteikti būs izrādes, kur tiks izmantot visa arī šī telpa. Bet noteikti būs arī daudz izrādes, kur viņš ir kā klasisks black box. Un patiesībā atkal, ja man kā scenogrāfam jāsaka, tad šāda veida mazā zāle mums Latvijā tiešām nav cita. Jaunais Rīgas teātris, ja kad būs, tad tur būs. Te var vest jebkuru Eiropas festivālu izrādi, jo skatuvi ir tajos vajadzīgos 11 metru platumā. Kurtuve ir tāds pozitīvais deglis, tādēļ arī teātra saliedētībai ar pilsētu. Tavu 100 gadu, kaut kur mēs sagaidīsim skatītāju zālē ar 108 vietām, es domāju, nemazinās mūsu ambīcijas. Mēs pilnīgi noteikti būsim teātris, kurā nepazudīs klasika, jo tas dod iespēju aktieriem augt. Un mēs būsim teātris, kur nepazudīs latviešu dramaturģiju. 100. jubileju teātris svinēs Kurtuvē ar iestudējumu Jāzeps un viņa brāļi. Bet šobrīd katru mēnesi Valmieras teātris plāno jaunu iestudējumu. Turpinoties teātra ēkas remontdarbiem Lāčplēša ielā, kā vienu no mēģinājuma zālēm teātris joprojām izmantos veco mansardu zāli un izrādes spēlēs arī apaļajā zālē, bet Kurtuve turpinās pilnveidoties un uzklāt jaunu enerģiju kā radošu kultūrvietu. Aneta Lesīte, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.